No 7. līdz 12. augustam Kuldīgas pusē notiks ļoti aizraujoša jauniešu vasaras nometne – Young Media Sharks, jeb jaunās mediju haizivs. Tās laikā jaunajiem mediju talentiem būs iespēja iegūt unikālas zināšanas un satikt, kā saka nometnes organizatori, mediju senseis. Jā, vairāk jautāsim organizatoram, žurnālistam Kārlim Daglim, nometnes pasniedzējai, žurnālistai Lotei Lārmanei un pagājušā gada mediju nometnes dalībniekam Emīlam Alpam. Labrīt! Labrīt! Mums arī noderētu droši vien tās zināšanas, ko iespējams iegūt nometnē. Vienīgais, mēs vairs neesam jaunās laikam haizivs. Jā, jūs pieredzējušās mediju haizivs. Jā, paldies par šādu skaidru. Paldies. Bet kāpēc vispār jauniešiem ir svarīgi stāstīt par medijiem, žurnālistiku un kāpēc, manuprāt, vismaz tā ir profesija, kas vēl diezgan ilgi nenomirs? Kāpēc ir svarīgi? Pirmkārt, medijos ir jāielaiž jaunas sejas un šiem jaunajiem cilvēkiem. Patiesībā mēs domājam, varbūt, ka viņi tos medijas tā līdz galam nesaprot. Patiesībā viņiem jau ir pilnīgi cits skatījums uz to, kā medija funkcionē, bet varbūt, ka viņi to neapjauš tik profesionālā līmenī. Viņi varbūt ātrāk un efektīvāk var uzfilmēt kādu video, ielikt to YouTube vai uztāstīt kādu podcastu. Bet ir jādod tāds grūdienis, ka viņiem šis talants ir jāturpina un jāattīsta tādos lielākos medijos. Vai tā būtu Latvijas televīzija, vai kāda komerces televīzija, vai kāds komerces medijas. Vai internetā, jānāk iekšā. Jā. Lota, diezgan daudz no redaktoriem dzirdēts tieši no drukāto mediju redaktoriem, kur drukātais saturs ļoti būtisks, ka grūtējot ar tiem jaunajiem, nemākot rakstīt un tā tālāk. Tiešām ir tik traki? Ja godīgi, es nesen atklāju, es esmu mediju vidē visai nesen, bet kā zaļš guķis sajūtos tikai brīdī, kad es sapratu, ka es nekad mūžā neesmu nopirkusi avīzi. Pati pirkusi, lai viņu izlasītu. Vide ir ārkārtīgi mainīsies mediju vidē. Pavisam noteikti. Tā sajūta, mēģinot popularizēt saturu, ir tas, ka cilvēki gan lasa mazāk, un līdz ar to arī rakstīt iespējams ir grūtības. Manuprāt, tas, kas jaunajām mediju aizīmīm būs jāmācās, būs pārveidot saturu. Tas joprojām tam jānotiek profesionāli, bet tas pārveidot saturu skatāmākā, vieglākā, mazākos gabaliņos video, fotoattēlu un tam līdzīgi. Tas garais formāts joprojām eksistēs un tam vajag profesionāļus, bet jauniešiem būs jāmācās pasniegt citādāk. Par drukāto mediju, Ieva Alberta, manuprāt, labākā rakstošā žurnāliste Latvijā, būs arī kā viens no sensejiem, pasniedzējiem nometnēm. Bet pareklamējot jauniešiem, kāpēc uz nometni ir teiksim, jāskatās un jāvirzās, ja ir tiešām šādas intereses, tā taču ir, vai ne? Piekrītam, ka mūsu profesija, tā ir tā, kas nepazudīs tuvākajos gados, jo tur tas radošuma pols ir, vai ne? Un tu ceri uz to, ka mākslīgais intelekts nespēj to radošumu izsekt. Jā, vai ne? Jā, Emīl, kā ir? Emīls ir viens no pēdējo gada absolventiem. Kā tu skaties uz to? Kā jau te tika minēts, mediju joma noteikti vēl paliks, manuprāt, ļoti ilgu laiku, ja ne uz visu mūžu, bet kas mūsdienās ir aktuāli, ka mediji varbūt tiešām jebkurš kaut vai savu YouTube kanālu vai Instagram profilu vai jebkādu veidu, kā to arī mēģināt izpaust sevi plašākai publikai. Un man šķiet, ka tas ir tieši tas, kas ir noderīgs šobrīd jauniešiem. Varbūt ne visi domā, ir tālāk rakstīt rakstus vai strādāt televīzijā, bet ļoti liela daļa tieši vēlas iemācīties izmantot rīkus, kas mums visiem ir doti, un tos pielietot tā, lai viņi spētu izpaust savu nostāju pret kaut ko vai vienkārši padalīties ar svarīgiem dzīves notikumiem. Un man liekas, ka jā, šī nometne ļoti daudz dažādos veidos tam palīdz. Kas būs tās praktiskās lietas, kas notiks nometnē? Kas būs tas interesantais, kas jauniešus aizrauks? Nometnē būtībā ir tādas trīs svarīgas sadaļas. Pirmkārt, tās būs lekcijas, kur
pasniedzēji droši vien iedvesmojoši stāstīs par savu darba pieredzi, par savu dzīvi un par savām gaitām. Otrs būs, ka pasniedzēji arī ar šiem jauniešiem, kopumā 50 jauniešiem no trim Baltijas valstīm, veidos tādas kā darbnīcas, workshops, kur arī praktiski iespēja mums būs darboties ar šiem rīkiem, ar kamerām, ar foto un izmēģināt. Un trešais tas, ka viņiem būs iespēja arī doties Kuldīgā, tajās dienās droši vien Kuldīgā būs pilns ar tādiem cilvēkiem, kas skrēt ar kamerām un mikrofoniem. Viņiem būs iespēja arī to visu praktiski nu, izmēģināt dabā. Ne tikai varbūt veidot savus materiālus. Tieši tā, mums būs grupu darbs, grupu projekts tajās pāris dienās, kas ir atvēlēts, būs jāizveido viens ar kameru un mikrofonu, šķiet Emils ir paskarēdījis, veidojot filmiņu. Kas tas ir par video, ko mēs redzam fonā, tas ir no dziesmu svētkiem, apmēram 6,5 minūtes garš, es skatījos, ko tu vēlējies parādīt, kas bija tavs mērķis un kāds tap? Principā, man liekas, jebkuram tādam kaut kāda veida mākslas radītājam pienāk tāds brīdis, kad vienkārši tev ir motivācija, tāda vienkārši instinktīva, ka tev ir kaut kas jātaisa. Un man ir tāds gods un privilēģija dziedāt, kā nu es droši drīkstu teikt vienā no labākajiem jauniešu koriem kamēr. Un šis te brīdis, kad mēs saņēmām augsto galveno balvu koru karos, tas bija tāds ļoti emocionāls moments. Un es kā arī šāru absolvents jūtu šo nepieciešamību izmantot savas prasmes, kā jau es teicu, mēģināt atspoguļot savas un citu emocijas kaut kādā taustāmā vai šobrīd video formātā. Un es domāju, ka tas pagaidām izskatās, ka daudz ir ļoti aizkustinājis, kas man ļoti priecē. Kas, vai ja cilvēki dara no sirds, tad jau arī aizkustinājis. Tieši tā. Un svarīgi arī tas, ka ne tikai izveidot šo te produktu, mēs mācam arī, kā pareizi nu, varbūt pozicionēt vai reklamēt. Un arī Lotte, kas ir arī Baltikas žurnālisti, nu, ļoti aktīvi darbojas ar sociālajiem tīkliem un zina, kā šo te nopietno saturu padarīt pietiekam atrakti. Kā pieteikties? Nometnē. Pieteikties nometnē pavisam elementāri, Young Media Sharks jāiegūglē un jāiet mājaslapā ar .eu galā, un tur arī visa anketa ir, tur gan ir jāpild radošie uzdevumi, bet nu, es domāju, ka tas nav nekas sarežģīts, ir palikušas pāris dienas, tā kā laiks vēl ir gana. Un nu, tad jāprast to īkšanu, jācer, ka mēs paņemsim. Jaunieši no visas Latvijas var pieteikties? Pilnīgi no visas Latvijas un nometni galu galā ir par brīvu, pateicoties Vācijas vēstniecībai ir par brīvu. Tā kā viss apmaksāts, viss ēdināšana, braukāšana un nometni oficiāli reģistrēta. Tas gan ir šī. Runāsiet arī par to lielo aktualitāti un problēmu, kas tagad ir par viltu ziņām, ir fake news, par uzticamību. Lotte, runāsi? Mazliet. Runāšu par to, ka varbūt vajag dažreiz no tām viltu ziņām pamācīties. Jo, ja ir labs saturs, tad ir vērts tā kā mācīties no sava ienaidnieka. Jo ir kaut kā jādabon tas saturs līdz lasītājiem vai skatītājiem. Un skatītājs mēdz būt slinks. Un tas, ko es mācīšu nometnē, būs neatlaidība digitālā vidē. Mēs sakam lielu paldies, ka bijāt mūsu studijā. Tātad var pieteikties youngmediasharks.eu. Mājaslapā tur ir mazs radošais darbiņš, vajadzīgs anketa un var pieteikties no visas Latvijas, arī reģioniem un pilnīgi par brīvu nometni. Jā, Kuldīgas pusē. Līdz piektdienai pieteikšanās, 7. Svētdienai. 7. līdz 12. augustus Kuldīgā un man liekas, tas ir jāuzsver tiešām bez maksas. Izmantojot iespēju.